Bauskas apvedceļa projektu īstenos pēc modeļa projektē būvē finansē uzturi. Tas nozīmē, ka publiskā iepirkumā izraudzītais uzņēmējs pats piesaistīs naudu projektēšanai un būvdarbiem. Privāto partneri plānots izraudzīties līdz 2027. Gada beigām. Tas, cik kvalitatīvi būs noorganizēts un novadīts šis iepirkums, nodefinēs arī to, cik kvalitatīvi būs pretendenti un cik kvalitatīvi būs viņu piedāvājumi. Satiksmes ministrijā pieļauj, ka līgums par apvedceļa izbūvi tiks slēgts ar kādu no starptautiskā Eiropas Savienības līmeņa iepirkuma atlasītu pretendentu. Tā kā summas ir lielas, pirmās projekta kārtas izmaksas ir 300 miljonu eiro bez pievienotā vērtības nodokļa. Caurspīdīga konkursa rīkošana būšot nozares reputācijas jautājums. PPP līguma struktūra rada pietiekami lielu motivāciju būvniekam pabeigt laikā, pēc iespējas ātrāk uzsākt šīs infrastruktūras eksploatāciju, jo tikai tas ir tas brīdis, kad valsts sāk maksāt par šo infrastruktūru. Un svarīgi ir, ka šajā līgumā arī ir norādīts, ka ja gadījumā ir kaut kādi termiņu kavējumi vai arī netiek pildīti kādi šie PPP līguma nosacījumi, tad valsts to atskaita no šīs piekļūstamības maksas. Brīdī, kad būvniecība pilnā apmērā tiks pabeigta un tās kvalitāte atzīst par atbilstošu, valsts sāks maksāt privātiem partnerim pakāpeniski, 20 gadu garumā pilnībā norēķinoties par paveiktajiem ieguldījumiem un sniegtajiem pakalpojumiem. Projektu uzraudzīs Latvijas valsts ceļi. Process ir tikai sākuma posmā. Šo 6 gadu laikā gan tiks izstrādāts projekts, kur tiks norādīti visi konkrētie risinājumi, gan arī uzbūvēts pats ceļš. Apvedceļa garums būs 14,2 km. Tas šobrīd iet cauri divām pilsētām – Iecavu un Bausku. Iedzīvotāji atzīst, ka apvedceļa būvniecība ir nepieciešama, taču pauž neticību, ka projekts īstenosies drīz. Dzirdēju pirmo reizi kā 30 gadu atpakaļ, un joprojām nekas nemainās. Es tik visādi sapņus te visādi stāstu visiem, ka būs kaut kas jauns atkal. Bauskas apvedceļa infrastruktūras izbūve par 300 miljoniem eiro plānota līdz 2030. Gada beigām. Kopējās projekta izmaksas, kurā būs arī Iecavas apvedceļa izbūve, izmaksās vairāk par 1 miljārdu eiro. Ilze Daukanta Sterģe, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.